Labrīt. Panorāmas kolēģis šo svētdienu jautāja iedzīvotājiem, ka tad arī apritēja gads jūsu vadītajai valdībai, kādu atzīmi viņa liktu jums un arī valdībai. Atbildes dažādas, sākot no stabils 2 un vairākiem piecniekiem līdz pat arī desmitniekiem. Kādu atzīmi jūs pati liktu sev un valdībai? Es domāju, ka atzīmes nav tas labākais veids, kā novērtēt darbu, jo tas ir ļoti subjektīvi. Es domāju, ka šis ir bijis ļoti grūts laiks, kurā uzņemties valdības vadītāja pienākums. Un blakus notiekot tiešām aktīvam karam, kas, diemžēl, ietekmē arī mūsu, ietekmē mūsu ekonomiku. Es domāju, ka tā komanda, kas šobrīd strādā, nu, ir tā komanda, kas ir bijusi gatava arī valdībā pieņemt grūtus, sarežģītus lēmumus, vienoties ar Eiropas partneriem, sniegt atbalstu iedzīvotājiem un sniegt atbalstu arī Ukrainai. Un tomēr nenobīties, būt Latvijā un uzņemties arī nu, diezgan grūtus pienākumus. Un šobrīd šajā grūtajā laikā kā vērtēt, vai valdība un koalīcija aizvien stabila? Jā, pagaidām viss notiek. Vai visi ministri bauda arī jūsu uzticību? Kā es jau teicu, ņemot vērā, ka, protams, man šo jautājumu uzdod, ja būs nepieciešamas izmaiņas, un es, protams, arī vērtēju ministru darbu, vadoties no tā, kādas lēmumus viņi pieņem, vai viņi izvērtē arī savas kļūdas, un pēc tam ir spējīgi šīs kļūdas labot un uzlabot arī dažādas pēc tam pieņemtos lēmumus. Ja viņi to nespēj, es domāju, tad ir pamats vērtēt noteikti arī viņa atbildību. Tā kā skaidrs, ka katram gadās kļūdas, tas ir normāli, lēmumi ir ārkārtīgi daudz, kas mums ir ikdienā jāpieņem, bet ja būs šāda lēmuma, jūs noteikti par to uzzināsiet no manas. Jā, nu sākumā došiem kļūdas ir jāatzīst, lai pēc tam tās varētu vērtēt un labot, vai ne? Protams. Labi, parunāsim par konkrētiem lēmumiem un, protams, arī darbiem. Iniciatīva pret koalīcijas ieceri pārcelt 1% no pensiju otrā uz pirmo līmeni iesniegt Saeimā. Jūs nesen teicāt, ka šīs izmaiņas ir plaši izdiskutēts kompromisa variants. Bet nu, ko valdība darīs, ja Saeimas deputāti neatbalstīs šo ieceri? Tātad vēlos atgādināt, ka vispār nodokļa reforma kā tāda ir radusies dēļ uzņēmēju vēlmes uzlabot konkurētspējīgāku tātad šo viņu arī nodokļu vidi, darba spēka, algu maksāšanas vidi. Un mēs nevarējām neatbildēt uz uzņēmēju prasību kaut ko arī darīt šajā jomā. Un, protams, arī vienkāršot un atvieglot šīs nodokļu maksāšanas procedūras. Mēs varbūt tā tie, kas paši neveic nodokļu maksāšanu, nestādamies priekšā, cik daudz resursu tas paņem uzņēmējiem. Bet viņiem, pieņemsim, arī diferencētais neapliekamais minimums paņem diezgan daudz resursu un salīdzinot ar pārējām Baltijas valstīm, viņi vēlējās redzēt šīs izmaiņas. Tāpēc šī pirmām kārtām ir atbilde uz mūsu pašu uzņēmēju pieprasīto un līdz ar to tas panāktais nodokļu vienkāršošanas veids, kā arī tas, ka mazākām algām būs maciņos patiešām fiziski vairāk naudas, ir, manuprāt, ļoti labs risinājums šobrīd, ko valdība var piedāvāt, ņemot vērā arī saspringto budžeta situāciju. Mēs tiešām vēlējāmies rūpēties par tiem cilvēkiem, kurus rokas varētu arī tad saņemt vairāk, jo līdz šim faktiski viena daļa nevarēja izmantot tos labumus un atvieglojumus, ko valsts piedāvā. Tā kā par pensiju līmeni, es domāju, tas ir uz laiku, un, protams, pēc laika būs jāatrod cita veida risinājums, bet nav noslēpums, ka liela daļa iedzīvotāji savā valsts budžeta indeksācijā ir saņēmuši lielāku peļņu nekā no bankām. Tāpēc, es domāju, šis būs izaicinājums arī kredītiestādēm un arī tiem ekspertiem, kas no bankām uzstājās un dažādi kritizē šo, bet jāatcerās arī iedzīvotājiem, ka tie pārstrāja banku eksperti, un tieši bankas būs tās, kas zaudēs savu peļņas daļu. Tāpēc pirmajā pensiju līmenī tas tiks uzticēts valstī, un valstī ir skaidri pienākumi, kā viņiem ir pensijas arī jāindeksē. Un nekad tas nav ar lejupējošu līkumu. Nu jā, bet ja Saeimas deputāti tomēr lems citādāk. Mums šobrīd koalīcija ir vienošanās, un koalīcija ir stabila. Tā kā es domāju, tur šobrīd nekādu šaubu par to nav. Jā, protams, iniciatīva nāca no banku puses. Vienlaikus arī paraksti tika savākti rekorda īsā laikā, un to parakstīja arī iedzīvotāji. Parasti vai nav bažas šāda scenārija gadījumā, ka iedzīvotājiem zudīs ticība pensiju sistēmā Latvijā? Nē, es domāju, ka mums pensijas sistēma, lai nu kas, bet arī bankas pašas vienmēr ir izteikšies, mums viņi ir ļoti patiesībā stabili, tas, ko mēs gribētu vienmēr. Mēs gribam, lai būtu lielākas šīs pensijas, bet jāatcerās, ka, protams, nu, mēs nemantojām pensijas 90. Gadā, mēs veidojam savu pensiju sistēmu faktiski 90. Gadā no nulles, un mēs ar jums visi esam tie, kas šobrīd arī pelna finansējumu tām pensijām, kuras jau iepriekš tika nopelnītas, un mums šī pensijas sistēma tādā ziņā ir izveidota
izveidota diezgan nu, maz, uz mazu risku esoša, bet, protams, tā pīrāga daļa ņemot ārā arī to, cik daudz cilvēku mums ir, vai pareizāk sakot, ka viņu nav ļoti daudz, nu, viņi varētu būt vienmēr lielāki, tāpēc mums ir jāspēj tomēr veicināt ekonomiku Latvijā, mums ir vajadzīgs, lai mūsu jaunie cilvēki atgriežās Latvijā, lai viņi paliek šeit strādāt, un tāpēc arī nodokļu reforma ir tā, ko es uzskatu, kas ir ļoti vajadzīga un arī dzird labus vārdus no mikrouzņēmumu nodokļiem, no cilvēkiem, kas strādā biznesā, ka beidzot valdība risina 15 gadus nerisināts problēmas. Nu, vēl arī dažādi eksperti saka, ka tad jau labāk būtu neaiztikuši pensijas, bet pacēluši to pašu PVN vai šāda iespējamība vēl kaut kur figurē? PVN pacelšana nozīmē, ka tad maksātu arī tie iedzīvotāji, kas ir mazāk atalgoti, un tad viņi fiziski šodien samaksātu šo. Un es domāju, ka pensiju, es atvienojos PVN jautājums noteikti šobrīd nav dienas kārtībā. Es kaut kur arī esmu minējis, ka tas ir tālāk nolikts depozītā. Ja nu gadījumā, pieņemsim, karš Ukrainā intensificējas, un mums būtu vajadzīgi kāda papildus, risinājumu. Nu, skaidrs, ka šobrīd rita darbs vai budžeta izstrādes, bet skolotāji gan joprojām ir neziņā, vai valdība pildīs savu apņemšanos par pedagogu algu palielināšanas grafiku, vai dosiet kādas garantijas tiešām pedagogiem, ka šis grafiks arī tiks izpildīts? Neskatoties to, ka mēs esam teikuši, ka, protams, visā valsts pārvaldē šobrīd arī atsaucoties darba devēja prasībām ir taupības pasākumi, mēs esam pieprasījuši arī atrast gan tukšās neaizvietotās štata vietas, nu, tādu likvidēšanu, gan arī katrai nozarei ir jāatrod finansējums vismaz 50 miljonu apmērā kopā visā valsts pārvaldē. Attiecībā uz skolām, protams, šis un pedagogiem neatiecas. Un viņiem pieaugums būs, finansējums būs. Un vienlaikus jāsaprot, protams, kā jūs teicat, ka budžeta situācija ir ierobežota. Skolotājiem nebūs jātiesais ar valsts par nepildīšanu, jo tādas versijas arī, teiksim, ir izskanējušas. Tiesāties jau visi vienmēr var, bet vienmēr ir jārēķinās arī ar to, ja mums būs budžets vai situācija nu, savādāka, tad vienkārši budžeta iespēja nav, un tad arī risinājuma nav. Par iekšlietu resoru runājot, policisti, ugunsdzēsēji, robežsargi, vai viņi var rēķināties ar algu pieaugumu nākamgad un arī ar pieklājīgākiem apstākļiem viņu darba vietās? Kā es teicu, jā, budžeta situācija tiešām nav vienkārša, bet tieši iekšējā un ārējā drošība ir tā, uz kuru mēs esam vērsuši. Nu, maksimāli, cik mēs varam arī atrast šīs iespējas budžetā šo finansējumu rast. Un jā, mēs domājam, ka arī iekšlietu darbiniekiem būs gan viena sociālā garantija tāda jauna, un arī, nu, tas, protams, iekšlietu ministrēja jārēķins, nevēlos saukt nekādus procentus, jo es saprotu, ka arī pieaugums, kas būtu ļoti tieši jāfokusē uz no jauna ienākošajiem dienestā, kur šobrīd šis algu konkurence ar armiju ir salīdzinoši liela, jo augstāk atalgotām un augstāk esošām amatpersonām, protams, šī algu diference ar citām nozarēm nav tik liela. Tāpēc tieši cik būs šis finansējums katram, to ir grūti pateikt, jo iekšlietu algu sistēma vispār ir ļoti sarežģīta, bet jā, finansējums ir tieši gan algām, gan arī sociālajai garantijai. Tas ar mērķi piesaistīt vairāk darbiniekus. Protams, jā, un arī, nu, protams, arī, lai jaunie cilvēki vispār izrādītu interesi par šo, mums ir vajadzīgs par to domāt, jo skaidrs, ka šobrīd ir valsts obligātais dienests un tā konkurence nav maza. Un tā konkurence ir liela, bet uz robežām mums katru dienu ir vajadzīgi cilvēki, kas strādā, tāpat uz ielām, tāpat arī, lai novērstu noziedzību mājās, un tāpat arī ugunsgrēki ir jādzēš. Tā kā tās ir ļoti akūtas vajadzības mums katram ikdienu. Jūs nu pat pieminējāt robežu. 7. septembrī Rēzeknes novadā nokrita Krievijas Shahed tipa drons. Netika pieņemts lēmums nec šo dronu notriekt, nec pacelt gaisā Latvijā dežurējošos NATO iznīcinātājus, kas izpelnēs tiešām sabiedrības arī kritiku. Vakar iznīcinātāji gan gaisā tika pacelti, nenoskaidrota citai lidojošā objekta dēļ Latgalēdi, nu, kas pēcāk izrādījās putnubars. Vai ir loģika Latvijas rīcībā abo šajos gadījumos, vai ir tik diezgan ātri mainīt kaut kādi algoritmi, kuros brīžos tad tiek pacelt šādi iznīcinātāji gaisā? Tātad šajā situācijā es arī biju pagājušā nedēļā Ukrainā. Mums modrība ir jāsaglabā, mums ir jāspēj ātri reaģēt. Protams, mūsu NATO sabiedrotie tika informēti pēc pagājušā incidenta, un arī viņi ir pieņēmuši izmaiņas savos algoritmos. NATO ne koordinējam mēs, NATO koordinē paši sevi, tāpēc es domāju, ka katrs šāds gadījums mums būs šobrīd rūpīgi jāizvērtē. Skaidrs, ka nevienmēr, kā arī Nacionālajie bruņotie spēki ir teikuši, viņi neredz visu līdz pēdējām detaļām, tāpēc ir svarīgi, ka mēs
pamainām algoritmus, spējam atreaģēt, un man ir gandarījums, ka mēs to esam izdarījuši, un arī NATO ir iesaistījušies, un uztver ļoti nopietni to, kas notiek pie mūsu robežām. Kāds šobrīd ir jūsu uzstādījums satiksmes ministram Kasparam Briškinam saistībā ar projektu Rail Baltica turpmāko realizāciju? Tad konkrēti soļi no jūsu puses, ko tad jūs sagaidāt no ministra? Attiecībā par Rail Baltica ir jāsaprot, vai būs risinājums attiecībā par Rīgu, kāds ir finansējuma avota iespējas un vispār kāds ir tad kopējais finansējums un kāds ir projekta tvērums, jo ja ir jāatrisina jautājums arī par Rīgas integrāciju un mūsu Latvijas dzelzceļa integrāciju. Tas nozīmē, ka ir jāsaprot, kāds būs kopējais projekta tvērums un kā pa posmēm mēs arī to projektu realizēsim. Jo skaidrs, ka nebūs tāda vienlaicīga visa projekta uzbūvēšana. Viņš tiks būvēts pa posmiem. Šobrīd finansējumi meklē visas trīs Baltijas valsts nākamajiem posmiem. Es vēlos skaidri redzēt, kas arī būs tad tie nākamie pirmie soļi, kurus mēs redzam, kā mēs realizēsim. Un, protams, jautājums par šīm nepabeigtajām būvēm, centrālo staciju un jautājums arī par lidostu, kā mēs redzam, kā mēs tomēr varētu centrālo staciju, es domāju, mums viņi ir jāfinalizē, jāpabeidz vismaz tādā līmenī, lai varētu Latvijas dzelzceļš kursēt un mūsu iedzīvotāji varētu braukt un izmantot šo dzelzceļa staciju. Vēl viens par satiksmi aktuāls jautājums publiski ir izskanējis, ka ģenerāla prokuratūrā sākta pārbaude saistībā ar valdības lēmumiem par nacionālo aviokompāniju Air Baltica. Vai jums ir pārliecība, ka netiks konstatēta nekāda pārkāpuma no valdības puses? Jā, deputāti ir iesnieguši prasības. Ģenerāla prokuratūra rīkojās atbilstoši saviem normatīviem. Viņiem ir jāuzsāk process. Es, protams, domāju, ka valdība neko tādu nav darījis, lai tur ierosinātu procesu, bet skaidrs, ka prokuratūra rīkojasies atbilstoši savām procedūrām un arī ir izlaiduši šādu ziņu. Tas gan, protams, nenāk par labu mūsu nacionālajai aviokompānijai, jo mēs esam milzīgā konkurences cīņā ar pārējo Eiropas tirgu, un es domāju, arī deputātiem jāapzinās, ka šāds risks pastāv. Jūs sakat, uzsverat, valdība nav neko tādu darījusi, ir kāds cits, kas ir kaut ko tādu darījis? Es neesmu prokuratūra, lai izmeklē. Vēl sarunas noslēgumā Saeimas atbildīgajā komisijā šodien tiks skatīts opozīcijā esošās frakcijas stabilitātei pieprasījums jums, kurā aicināts skaidrot, vai valdības sēžu laikā izmantots viesmīls. Mēs zinām, ka Raivis Kronbergs, valsts kancelēs vadītājs, ies uz šo komisijas sēžu. Šodien vai arī jūs dosieties uz Saeimu? Nē, man ir cita pienākuma. Bet kāds ir jūsu skaidrojums? Vai, teiksim, jūs esat pārnājis ar valsts kancelēs vadītāju šo, tā arī sabiedrībā diezgan neviennozīmīgi vērtēto notikumu ministra kabinetas sēdes laikā? Ziniet, Raivis Kronbergs jau ir teicis, ka tā bija viņa iniciatīva. Viņš vēlējās ļoti ilgā un garā sēdē, līdzīgā Eiropā, arī vismaz ministriem netērēt savu algas daļu un savu laiku, ejot pēc kafijas, lai viņi var koncentrēties tiešām ļoti izaicinošiem jautājumiem, toreiz arī tieši par veselību ministra kabinetā. Un tāpēc, protams, ir amatpersonas vai, pareizāk sakot, darbinieki, kas var šādu funkciju veikt. No acīm redzot, mūsu sabiedrībā tādas lietas nav populāra ministra paši, iespēc pēc kafijas tērēs savu laiku. Tā tas ir. Tad tā viss ir Raivi Kronberga atbildība. Jums ar to nekāda sakara? Raivis jau teicis ir Kronbergkungs, ka viņš, tā bija viņa vēlme iepriecināt kā jaunam kancelēs vadītājam arī ministrus, paredzēt tātad jaunu kārtību, kas būtu tikai saprotama un normāla, kad garās stundās ir arī kāds, kas apkalpo tos cilvēkus, bet tā kā šis ir izraisījis tik lielu interesi, tad mēs paliksim pie vecās kārtības un paši iesim pēc savām papīra krūzēm.